Jā, vismaz atrodas veikalā kaut kas, un šodien man mīļa, mēs parunāsim par uzvalku. Tātad, ja tev ir nepieciešams uzvalks pasākumam, tad droši dodies uz veikalu kaut kas. Ja šeit ir lielāka izvēle izmēri, sākot no 44. Līdz 78. Un visu laiku nāk jauni un jauni pievedumi. Pirmā, par ko es gribu parunāties, protams, ir kāzas, jo droši nāc te, lai jau cilvēki skatās, cik smūks ir uzvalks. Un, protams, ja mēs runam par kāzam, lielākā daļa kāzas ir tieši pavasarī vai vasara, bet gatavoties jaunais pāris jau sāk, nu, sakot no ziemas. Pa lielam janvāris un februāris tas ir tāds laiks, kad ir jāizvēlas savu uzvalku un aptuveni jāapdomā, kāda būs tematika. Un šeit ir ļoti, ļoti labi tas, ka neatkarība, kāda būs jums tematika, jūs šeit varat piemeklēt savu ideālu uzvalku. Bet pirmo kā pamatu mēs jums gribam parādīt vienkārši klasisku un tādu ļoti lakonisku zilu uzvalku, kurš pasvītros jebkura vīriešu skaitu un pielikam klāt vēl arī vesti, kura vēl uztaisa to skatu, ziniet, tādu vēl elegantāku, iedomājieties blakus tavas smuka, smuka sieviete baltajā kleita, un šeit, protams, vēl būs butaņierka, puķis un tā tālāk, un vienkārši vīrietis būs pats skaistākais. Tā, vēl, ja mēs runājam par izvēli un par to, kā sagatavoties, jūs droši varat apskatīties visu piedāvājumu mūsu mājaslapā vai veka, ka šo pa links ir augšā apraksta, un tur jau, īstenībā, jūs varat arī paņemt savu dažādas idejas un jūs varēsiet saprast, kā jāizskatas līgavaini. Tad tas ir pirmais variants, tieši uzvalkam uz kāzam, tūlīt būs vēl viens variants uzvalkam uz kāzam, un tad mēs pāriesim vienkārši un parādīsim uzvalkus, kuri ļoti labi deras ikdienas pasākumiem, piemēram, aiziet uz teātri, vai, piemēram, jūs būsiet vedējs vai kāds viesis lielajā pasākuma. Un vēl es šodien izstāstīšu jums par vienu tādu interesantu lietu, par mūsu piedāvājumu tādu kā uzvalku noma. Bet mūsu modelis iet pārdieties, un tūlīt būs vēl. Otrais kāzu variants pilnībā atšķirās no pirmā. Tad pirmais mums bija tāds pavisam klasiskais tumši zils uzvalks, bet šajā gadījumā mēs paņemam tādu bešīgu brūnu uzvalku, pie tam, ka bikses ir viena tūņa, tāpat kā arī veste, un pāta žakete ir tāda rūtaina, un pats rūtas ir tāda zaļa krāsa. Pie tam, ziniet, es tagad tikko padomāju, ka, piemēram, ja jūs esat vedēja, arī īstenībā ļoti labi izskatītos šis uzvalks, un ja vedējai būtu, piemēram, tāda kleita, ka šobrīd man mugura, manuprāt, ka izskatās ļoti ļoti labi. Tālāk vēl ejot un izvēlēties uzvalku kāzam, noteikti padomājiet uzreiz laicīgi, kur jūs plānojat svinēt, jo pieņemsim šis uzvalks ļoti labi izskatīsies, ja svinēsiet kaut kāda tāda grēzna vieta, nezinu, kaut kāda pīle, tas būs tiešām ļoti smuki, ja piemēram rotējumi būs zaļi ar baltam puķiem, vienkārši izskatīsies satriecoši. Un otrais variants, otrā lieta, par kuru jāpadoma, tā ir tā, kur jums būs fotosesija, jo tieši tam ir ļoti liela nozīme, jo es vienmēr saku vienu un to pašu lietu, ka kāzas pārējās īstenībā ļoti, ļoti ātri, tā viena diena viņa vienkārši aizlīdos, bet bildes paliks uz visu dzīvi. Tāpēc, piemēram, šis uzvalks ļoti labi derēs, ja jūs plānojat fotosesiju, nezinu, mežā, kur būs viss zaļš, tāds dunkains, es nezinu, bet arī ar bišķiņu saules pie aptuventājas to visu iedomājas, tad šis uzvalks vienkārši būs, nu, tāds skaistelis. Tāpēc vienkārši nāciet šeit uz veikalu, pasakiet pāris lietas un visu pārējā izdarīs mūsu stilisti. Jums nevajadzēs vienkārši staigāt, domāt, ko pieliklāt, kur ir mans izmērs, jo visu šo zinās mūsu stilisti. Viņi zinās jūsu izmēru uz pirmo acu skatienu. Un ja jums vajadzēs kaut ko pielābot uzvalka, piemēram, sašaurināt bišķiņ bikses, saisināt piedurknes, vēl kaut ko, tad šeit uz vietas pie mums ir vēl šuvē jūsu ērtība. Tā, mēs pamazām parvietojamies uz uzvalku, kuru jūs vienkārši varēsiet aiziet kā viesu skatu pasākumu vai uz teātri, un tad jūs ieraudzīsiet tieši to. Melns uzvalks. Protams, tā ir vienkārši klasika. Katram vīrietam obligāti ir jābūt garderobā vienam melnam uzvalkam, jo pirmkārt ļoti labi deras kāza. Nu, ja pēkšņi izdomājat kādu svētkus, kāzas pieņemsim, ja, tad melns uzvalks vienmēr iederēsies. Nē, protams, ja bez jokiem, tad ja, piemēram, jūsu līgavainē ir tāda mežģīņu eleganta kleita, tad melns uzvalks vēl labāk pasvietros tieši to skaistumu. Otrais variants ir black tie pasākumi. Ļoti bieži ielūgumos ir ierakstīt, ka vīrietim ir jāierodas pēc black tie nosacījumiem. Tas
nozīmē, ka vīrietim ir jābūt melnam uzvalkam. Šoreiz mēs paņemam trīsdelīgu uzvalku ar vesti. Viss izskatās tiešām ļoti, ļoti eleganti. Balts lakatiņš un vēl melns tauriņš. Viss kopā ir ļoti, ļoti smuks saliekums. Un katra vīrieta skaistuma tas ļoti pasvītro. Tad vēl es ieminēju pirms tam, kad mums ir ļoti dažādi materiāli uzvalkiem. Tad šoreiz mēs paņemam uzvalku, kuram ir sastāvā vilna, viskoze un poliviskoze, jā, un vilna. Bet mums vēl ir uzvalki, kuri ļoti labi stiepjas. Par to būs vispār atsevišķi video, jo tas ir kaut kas ļoti unikāls. Un tas, kas nebijas vispār Latvijā, uzvalki, kuri stiepjas un kuras sajūtas ir kā sporta uzvalka. Bet šajā gadījumā, ja mēs gribam tādu pavisam elegantu variantu, mēs paņemam klasiku melnu slim fit uzvalku, kurš iederēsies jebkura pasākumu, un vīrietis būs vienkārši satriecošs. Tā, tūlīt mēs pārģepsimies vēl un parādīsim skaistumu. Šis uzvalks ideāli derēs, ja jūs iesiet uz kādu pasākumu, piemēram, kā viesis. Jūs negribat pavisam tādu klasiku, bet gribat kaut ko pavisam īpašu. Šis varētu būt ideāls variants priekš jums. Vēl, protams, šobrīd, ja tīpaši janvari, notiek ļoti daudzi korporatīvi pasākumi. Tad korporatīvai pasākuma, ko mēs gribam? Mēs gribam parādīt sevi, parādīt savas dejas, kustības un tā tālāk. Bet to vislabāk var izdarīt tieši uzvalkā, kurš labi stiepjas. Tas ir viens no tiem variantiem, kurš tiešām ļoti staipīgs. Tad uzvalkā jums būs super ērti, vienkārši gandrīz vai špagātā jūs varēsiet lekat. Tālāk, arī tādu uzvalku jūs varat pēc tam kombinēt ar citiem drēbēm, piemēram, žaketi vilk kopā ar zīliem, čīnos biksiem vai, piemēram, ar klasiskiem zīliem šortiem arī būs ļoti, ļoti smuki. Un atsevišķi arī nesat čīnos bikses kopā, nezinu, ar parasto vai no džemperi vai ar bītleni vai ar tekreklu, un viss būs ļoti, ļoti skaisti un smuki. Tad ja jūs ejat uz korporatīvu, ja jūs ejat uz kā viesis uz kāzam. Ja jūs gribat sev perfektu, ideālu tādu ikdienas uzvalku, tad šis variants ir priekš jums. Pēc tam ir ļoti labi tas, kad šeit var kombinēt atsevišķi izvēlēties izmēru biksumu, atsevišķi izvēlēties izmēru žakete un atrast tieši savu ideālu salikumu. Ja es meklēju uzvalku darbam, tad šis variants ideāls priekš jums. Mēs paņemam tādu pelcīgu zilu uzvalku ar gaišu zilu rutainu rakstu. Tālāk pieliekam klāt arī gaišu zilu kreklu un gaišu zilu kaklasaiti. Īstenībā ļoti labi arī izskatīsies bez kaklasaitis, bet tā ir jūsu izvēle. Tad ofisam, kāpēc tieši tāds uzvalks būs ļoti labi? Ja mēs paņemam vienkārši melno, tad ikdienas lietošana varbūt, ziniet, kad jūs sēžat, tīpaši, ja jums rakstat, ja jums ir tāds darbs pie datora, tad piemēram, nezinu, saka spīdēt elkoņi vēl kaut kas, bet tāda varianta uzvalks, viņš dērēs un izskatīsies ļoti eleganti katrā ofisa. Protams, izņēmumi, ja jums ir kaut kādi strikti nosacījumi, ka jums ir jāvalka vai no tikai tumši zīlu, vai no pelēku, vai vēl, bet jā, nav tādu nosacījumu, tad tādu variantu, tas variants būs ideāls. Pielikam klāt vēl brūnas kurpes, jo pie zīliem toņiem, gaiši zīliem pelecīgi zīliem ļoti labi izskatās tieši brūnas kurpes. Tā, tad ļoti elegants uzvalks ikdienai un darbam. Tūlīt būs vēl viens darba un ikdienas uzvalks, un tad manas apsolītais uzvalks, un es jums izstāstīšu arī vairāk informācijas par nomu. Vēl viens variants ikdienas uzvalkam, darba uzvalkam vai arī svētku uzvalkam ir viens no mūsu staipīgiem uzvalkam. Tad viņam ir vairākas priekšrocības. Pirmā, protams, tas staipīgums. Manuprāt, ka tas ir vienkārši ideāli, kad jūs gribat izskatīties eleganti, bet jūsties ļoti, ļoti ētīgi un izvēlēties sporta kostīmu. Vīrieši, kuri atbrauc pie mums, ļoti novērtē, kuri izbaudīja to pasākumu, kad jūs vienkārši tas sajūtas ir super ērtas. Un brauc pēc citām krāsām, jo mums šeit uz vietas ir vairākas krāsas. Mums ir pelcīga zila, mums ir melni, tumši zīli, viss kaut kādi. Tā ir nākotnē. Un ja es gribētu būt viens vēl ar nākotni, tad noteikti izvēlēties tieši tādus uzvalkus. Otrais moments ir tas, kad jūs varat kombinēt atsevišķi bikses un žaketes, izvēlēties pēc jūsu figūras un pēc jūsu vēlmu, piemēram, lielāka žakete un saidāks bikses. Trešā lieta ir tāda, ka šeit uz biksem ir tāda šnura. Līdz ar to bikses izskatās arī, sanāk, ka bikses ir tāda 2-1. Jūs varat viņus izmantot tādu vairāk sportiskā izpildījuma, piemēram, uzvalkot parasto tekreklu un ar baltam botam. Otrais variants, ja es uzvalkot pa visu jostu, tad pats uzvalks un bikses izskatās ļoti, ļoti eleganti un klasiski. Līdz ar to fantastisks uzvalks, vienkārši braucat un mēģiniet laiši pašā ielā 9-2. Un tu līdz es jums izstāstīšu vēl par nomu.
Un nobeigumam nomas uzvalkiem. Tad mums ir tāda opcija, ja jūs, piemēram, zināt, ka jums nav nepieciešams uzvalks, jums plānojas tikai viens pasākums, bet jūs gribat uzvalkt kaut ko jaunu. Tad jums ir iespēja atbraukt divas nedēļas iepriekš pirms pasākuma un izvēlēties vienu no uzvalkiem. Nomas uzvalkiem mums ir no 48 līdz 62 izmēram. Katra izmēra ir aptuveni pa 4 uzvalkiem, būs vēl vairāk tieši, kad sāksies sezona. Nākamā lieta. Tad jūs atnākot, izvēlaties uzvalku, tālāk, protams, mēs parakstām līgumu, un jūs iemaksājat uzreiz depozītu naudu 100 eiro apmērā, ko mēs atgriežam uzreiz, kad jūs atgriežat atpakaļ uzvalku. Nomājam mēs uz 2 dienam, un nomas maksa ir 70 eiro. Tālāk vēl ir labums tāds, ka jums vispār neko nevajadzēs darīt ar šo te uzvalku, mēs paši viņu izterīsim, aiznesim uz ķīmisko, un izdarīsim pilnīgi visas kustības. Vienīgais, kas jums būs jādara, ir jāatbrauc, jāizvēlas izdzert kafiju, parakstīt līgumu un baudīt pasākumu jaunajā uzvalkā. Tā, vēlreiz divos vārdos. Gaidamies ciemos Lepšu iela 92 vai arī skatieties mūsu mājaslapā www.kashop.hu, links ir augšā apraksta, izvēlaties savu ideālu uzvalku un braucat šeit uz vietas, kur jūs satiks labākie konsultanti un labākie stilisti, kuri zinās jūsu izmēru no viena acu skatiena. Šodien milšu paldies par uzmanību un kā parasti, čau!